Re, viss ēters ir te! Tuvinieku nonākšana slimnīcā visai radu saimei strauji lika atmes šaubas un bailes par vakcinēšanos. Tā stāsta uzņēmējs Andris Kojemets, kurš saslimstot ar Covid nokļuva arī slimnīcā. Viņš pats nesot bijis pret vakcinēšanos, bet ilgi šaubījās. Tagad ir pārliecināts, ka potēties vajadzēja. Viņš gatavs to darīt tiklīdz ārsts to ieteiks. Turpina Zandozola balode. Andri Kojemēcu satiekam Saulkrastos. Tur viņš dzīvo un, kā pats saka, ārstē Covid izraisītās sekas un rehabilitējas. Andris vairākkārt sarunas laikā uzsver, ka nav bijis pret vakcinēšanos. Šaubas un bažas par to, kā varētu būt pēc otras gan bijušas. Divu personiski pazīstamu cilvēku nāve viņas šaubas padarījušas vēl lielākas, arī katrs ieraksts sociālo tīklu vietnēs tās pastiprinājis. Tāpēc domām par vajadzību potēties Andris paņēmis pauzi. Ar laiku arī pienāca tas, ka valdība gribēja, lai obligāti vakcinējās, savādāk nevarēs strādāt. Un tas arī raisīja manī kaut kādu pretošanos pret vakcīnu. Un tad es nodomāju, ai, nepotēšos, kā nekā salīdzinoši jauns, liels, stiprs. Imunitāte arī būs gan jau viss pārcietīs, ka nekas traks nebūs. Andris ir tā sauktajā vecuma grupā 30+. Viņš stāsta, ka inficējies pirmais un tad viens pēc otra saslimuši pārējie ģimenes locekļi. Mazās meitas no augstās temperatūras vēmušas, pašām temperatūra neatkāpusies pat pēc medikamentu lietošanas. Bijis smagi, mērījis skābekli un ilgi cerējis, ka iztiks bez slimnīcas. Tad kaut kas pēkšņi notika, es vairs nevarēju normāli ne palpot, neko, un steidzīgi sieva izsauca ātro palīdzību. Un tad, jā, tas laikam bija 9. Dienā, mani aizved uz slimnīcu. Likās, ka jau gals klāt un lielas nožēles, ka nevakcinējos un ka tagad mokos un arī slimnīcā māsiņām. Un dakterei teicu, ka jā, žēl, ka es nevakcinējos, būtu zinājis, ka tik smagi man būs būt savakcinējies, bet nu jā, kā ir, tā ir. Nu, tagad, kad man pienāks brīdis, noteikti savakcinēšos. Andra nonākšana slimnīcā strauji mainījusi arī pārējo radu viedokli par potēšanos. Mūsu mammas arī ilgi pretojās, negribēja potēties, lai gan viņas pašas ir skolotājas. Andris stāsta, ka slimnīcā sācis atlapt strauji, pēc nedēļas izrakstīts mājās. Lai gan kopš tā brīža pagājis jau mēnesis, sekas viņš jūt joprojām. Pienāk ļoti strauji nogurumi, pienāk uzmanības koncentrēšanās zaudējumi ļoti ātri. Līdz ar to tas darbs nav tik ilgstošs un kvalitatīvs, kāds tas bija pirms es saslimu ar Covid. Zandozo balodi Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.